Mums vienmēr nāca pie brīvības pieminekļa, uz ceļiem nometās. Šeit nāca visu laiku vienmēr Daina Šķiezna. Kas skatāmies Latvijas avīzē, kas raksta viss patriotiskāk, viss skaistāk, kas raksta visas nebūšanas, piemēram, pie mātes tēla, ir paglabāts cilvēks, kas tur nav pelnījis atrasties. Viņa to vienmēr atgādina, avīzē liek iekšā. Un šodien viņa nevar atnākt, viņa ir ļoti švaka, veca, bet ir ieradies Daina Šķiezna dēls, Jānis. Un Jānis ar pārsvārdus pateiks. Lūdzu, Jāni! Labdien! Nāc droši, nebaidies! Jā. Nu, es daudz pie pagātnes jautājumiem nekavējušies, nu, man mamma ir lielāks speciālists. Te jau Jānis pieminēja un izteica tādas šaubas par to informatīvo telpu, kurā mēs dzīvojam. Ka, piemēram, mēs visi zinām, kad ir holokost piemiņas diena, ļoti plaši apmeklēta. Mēs zinām Līgo svētkos, kad ir tāda Līgo svētka Rīgā, ka tur nevar saprast, kas te par starptautiskiem kosmopolitiskiem svētkiem ir. Kanādā mēs zinām, ka bija tikko dziesmas svētki ar dejām un visu ko. Un vēl varbūt kāds zina, ka mums bija pašiem savu dziesmas svētku 155. Gada dienu. Un tur bija koncerts Dikļos. Un man par nožēlošanu, varbūt tāpēc, ka es nesapratu īsti, bet man viņš likās tāds diezgan pabeidīgs. Un pabeidīgs bija taiziņā manā skatā, ka viņš bija pavisam nedaudz informācija bija ļoti maza par viņu, tiem svētkiem. Ja, tad otrs gājiens mājaslapā tur bija pieminēts, tur kāds pusduts vairāk koru bija, bet no tiem koriem bija tikai tāds koristu grupas, ja, saskaitīja, kā lūdzu? Kungi aizien. Jā, kungi, nu tur sieviešu koru un vīriešu koru, es tā ar tādām korelācijām, tur mēģināju saskaitīt 150 koristi bija. Mēs tur bijām aizbraukuši ar vienu, nu, vēl vienu ģimeni, ja, un tur tā estrāde, ja jūs zināt, ir tā smuki izkārtots viss, bet nu saulē, ja. Tagad es domāju, nu, tie koristiem, tiem tur laba tā uzsāšanās vieta ir ēnā. Un tas kaimiņš saka, paliksim te patās. Es domāju, kā mēs te varam palikt, te taču viss būs ar koristiem pilns. Un par nožēlošanu jāsaka, ka tā 155. Gada dienā no tās varenās estrādes, tur ir saskaitīja apmēram kāds 150 koristi bija, un viņi aizņēma kādu 8. Vietu tikai no tās. Un jāsaka vēl pa otru nožēlošanu, ja, ka tie skatītāji, nu arī tā apmēram saskaitīja, nu tur bija kāds 750-800, arī tur vietas vairāk bija tukšas kā pilns. Nu tas tā bēdīgi bija. Tagad vēl, ko es gribēju padalīties, pieminēja Jānis par tām visām, par visām piemiņas zīmēm un sarunu ar Gailīti. Man arī bija saruna ar Gailīti. Un tur divi tādi aspekti. Viens aspekts ir, ka tagad, kā jūs zināt, pieņemts likums ir, ja nemaldos 1997. Gadā Daudišs paraksti, un to otru parakstītā es vairs neatceros no galvas. Un tajā likumā pirmo reizi brāļu kapi ir nosaukt par Rīgas brāļu kapiem. Es domāju, ka diez vai tas ir īpaši pareizi, un ar Gailīti, ka runāju, viņš teica, Latvijai ir tik daudz brāļu kapu, ka neviens nezinās, ja teiks tikai brāļu kapu, sajauks ar citiem brāļu kapiem. Bet es domāju, tie mūsu brāļu kapi, Rīgas brāļu kapi ir tik unikāli, ka varēja bez tās Rīgas iztikt brāļu kapu. Un otra lieta ir par piemiņas plāksnēm brāļu kapos. Kā jau Jānis arī pieminēja, tur ir apglabāti diezgan daudz tādu cilvēku, kuriem tur nevajadzētu atrasties, lai pieminām tur partizānus, nu tur var noiet garām apstīties partizāni, tur ir politdarbinieki, starp citu tur arī Jānis Cinis ir, apakšpulkvedis latviets, es domāju, Jānis Cinis. Čeki. Nu, pa čekist es nezinu, bet nu, apakšpulkvedis viņš ir un bija minēts, ka viņš ir parakstījis papīrs par 2000, nu vairāk kā 2000 latviešu ģimeņu izsūtīšanu. Nu, viņi tur ir apglabāti, mēs neesam nekādi talibāni, ka mēs tagad viņus rausim. Es nezinu, varbūt tā vajag darīt, ja. Par to raušanu ārā es negribu te komentēt, ja. Bet kas man aizķēra, ja,
ka viņiem ir kapu plāksnes nomainītas. Nomainītas kapu plāksnes senos laikos, kad krievs te šiverējās, viņiem bija zvaigznes uzlicis. Tagad, kad Gailītis pārņēma to lietu, uzlika krustus. Ja? Tagad bērns iet, ja? Ierauga Jānis Cīnis apakšpūkveģis, noliek svecīti Lašplēša dienā. Es saku, vai tu zini, kam tu nolik to svecīti? Jā, reku Latvijas. Brīvības cīnītājs par neatkarību. Ja? Nu, es domāju, ka tur vajadzēja atstāt tās pašas zvaigznes. Greiza vēsturi. Kā lūdzu? Greiza vēsturi. Es atvainojos, es nedzirdēju. Greiza vēsturi. Greiza vēsturi. Jā, greiza vēsturi. Un nojauk, man tā doma arī jau. Greiza vēsturi. Jā, pa tām kapu laksnēm. Un tad tādā privātā sarunā iznāca runa, arī tāpat kā ar jums te runāja. Pa tām kaplāksnēm un saka, ja tev tik ļoti tās zvaigznes vajag, ej tur uzvaras, tai bulvāri, kur tā stela ir, un bučā tās zvaigznes tur. Nu, tāds viedoklis arī ir. Noplēsīs to uzvaras, to pieminekli, ne pieminekli, bet to stelu vai kā viņi savus to spicumu, ja? Tagad 9. maijā tur pilns ar krieviem ir, ar uzvarētājiem, ar, nu kā viņus var saukt, nezinu, visādi viņus var saukt, ja? Bet nu viņi ir cilvēki, viņi te Rīgā dzīvo, viņi ir tā niluška. Elektorāts, jā, es domāju, viņi nekur nepaliks. Varbūt kāds speciālists labāk zina, ko ar viņiem darīt. Bet es tā iedomājos, viņiem noplēsīs to visu, kur tad viņi nāks svinēt to 9. maiju. Nedodies, ka viņi nāks, cinim liks tās svecītas brāļu kapos. Tur tikai pilns ar, nu, es negribu teikt, pilns ar kritušiem sarkanarmiešiem. Vai tad tas būtu, nu, tas būtu labāk. Tagad vēl par tiem brāļu kapiem, tā jau bišķiņ tā uzvilcies, esmu atvilkšos atpakaļ. 72. Gadā es sāku mācīties Politehniskā institūtā, un tur bija balles, protams, visādas balles rudenī un pavasarī, un viena balva bija rudenī, bet tagad es stāstīšu to, ko es neatceros vairāk. Kas tas interesantākais, bija viena balle, ja? Es nezinu, vai tā Lašplēša diena vai 18. novembris, ja? Bet te Jāni, kāds lika tās svecītas brāļu kapos. Un tagad tā balle tur ir tā balle. Es paskatos, jau tumši, nu, 18. novembris tumši ir, ja? Un es tā izmetu tādu frāzi, ja, ka jābrauc tagad uz brāļu kapiem, aizdeg tās svecītes, ja? Paskatos, ja? Nu, visi skatās uz mani, nu, es aizeju uz tiem brāļu kapiem. Aizeju uz tiem brāļu kapiem, un tagad tur, nu, katra piektā svecīte varbūt dega pie tām plāksnēm, ja? Vējš tur pūš, tur lietus vai sniegs, kas tur bija, ja? Un es tagad tur vienstai savā nodabā tur klimstu, ja, un no vienas svecītes dedzinu otru svecīti klāt, ja. Noliecies, pienāk man klāt, jau, mizakrivājums ir, ja. Mizakrivājums ir. Nadaukaļīt. Nu, man pasaka, es eju projām, ja. Man jābrauc ar otro tramvaju prom uz to Pārdaugavu, ja. Nu, es domāju, būs tas tramvajs, nebūs tas tramvajs, taksītis stāv. Taksītis stāv, es iekāpu iekšā taksītī, un ko viņš man prasa? Damoj? Saprot, Jāni? Viņš man prasa damoj, es saku, damoj, un viņš man aizdod uz mājām. Nu, vai tas nav amizanti, ko? Tas jau. Jā. Cilvēks cilvēkam palīdz. Lūk, cilvēks cilvēkam palīdz. Es laikam nepareizi izstāstīju to lietu, ka es iekāpu svešu cilvēks taksītī, ja? Čekis tur bija. Un es nezinu, kas viņš bija, ja? Kāpēc viņš var, bet nu, viņš saka damoj, ja? Zinu, es nezinu, kā viņš to zina, tur tas amizantums ir, ja? Ka es no studenta balsa aizbraucu tevi uz kapiem liktās svecītes, ja? Un mani pie kapiem taksītes, ja? Viņš saka, damoj, aizved man uz māju. Tur sekoja tev līdzi. Es nezinu, ka, nu, kā tam man var sekot, ka nezinu, kas es tāds esmu. Nu, gan jau viņi zināja. Nu, tāds amizants. Un tā vēl viena lieta, ja? Nu, kas man aizsver. Tā es beidzu, tā varēs dziedāt atkal vīri, jums labi skan, paldies. Un vēl viena lieta par to piedošanu, ja? Nu, ja neviens nelūdz piedošanu, nu, grūti pateikt, kam piedot. Nu, Jānim var piedot, bet Jānis ar man nelūdz piedošanu, ja? Tā kā, nu, grūti pateikt, kam tur piedot ir. Un, jā. Nu, paldies par uzmanību. Paldies, Jāni, un sveicienus mammai. Paldies. Un noskaties filmu, tu redzēsi mammai, pastāst šito uztais mammai, jā. To tu nepalaid garā. Mamma būs priecīga. Tā, tagad var būt viens dziesma atkal puikas, jā? Jā. Labi. Tad šitā pēdējā. Pēdējā? Jā. Tad vajadzēs vēl priekšpēdējo. Un svēts mantojums. Nē, tā būs pēc tam. Tagad vēl. Pēc tam vēl.
Ko tu tagad ņems? Labi, tad ar šitiem gabaliem. Kada roza rošo kauju līdz galam nobeigsim, kada roza rošo kauju līdz galam nobeigsim, kad liel galā liklusies un daudz jau mierā dusies, kam dārga bitērijā, kad ilgā paliklusies, un daudz jau mierā dusies, kam dārga bitērijā. Tādājā svātju meičas kopšā pusvaroņiem, tādājā svātju meičas kopšā pusvaroņiem, jo viskai dzīve izīs, ar vauru mainak slovīs, bet mīlestība nekād. Jo viskas dzīve izīs, pat lauru mājas slovīs, bet mīlestība nekād. Vienu vietiņu sev vēlos, kur kādreiz mierīgi. Vienu vietiņu sev vēlos, kur kādreiz mierīgi. Kad varēšu es dusēt, ar tēvu zemi klusēt, kas man tik dārga bija. Tad varēšu es dusēt, ar tēvu zemi klusēt, kas man tik dārga bija. Mums viena te ir tāda, bet es neesmu runājis. Beāte Locmele, ar grib pastāstīt kaut ko? Viņai brīnišķīgi vecāki, brīnišķīgi bērni bija. Izvesti viņa maza meitenīte bija bildēs skaidrs. Ko viņa piedzīvojis, ko viņa tevs ir piedzīvojis? Viņš ir uzrakstījis tādu rakstu, kur nezinu, kam iedot, lai ieliktu avīzē, jo nevienam neinteresē. Viņš ir uzrakstījis, kā izveda 41. Gadā. Katru dienu, kur veda, kas bija un tā. Tas viss ir aprakstīts. Ar kam to iedot? Mums nav tāda. Viņa švaki latviski to var uzrakstīt, jo viņa tā maza meitenība, viņa vairāk krieviski kā latviski. Ir tā, Beāte, ja? Nu, tā. Viņa dabūja pasi, sava tēva pasi, kur ir pase, mums seifā ir nolikta. Man ir nokopēts, viņa ir tāda, bet šitā. Tāda cilvēka nav, kas ielikt īstenību iekšā. Visu tiks apcirpts, apkrāpts un taisnība netiks teikta. Piemēram, kad mūsus veda 49. Gadā no Rīgas uz Sibīriju, mūsus veda no Ropažu stacijas. Ko tagad pūš miglu acīs? Pagājušajā gadā 70 gadu palika. Jāni, viņus tak izveda no Šķirotavas. Muļķības 49. Gadā no Pārdaugavas viss veda uz Ropažiem. Uz Ropažiem, jā. Un tagad, ko Ivars Skaļķis saka, Jāni, no Šķirotavas. Nu, ko mūsu jaunatne nevar zināt? Nu, ko mēs varam panākt? Es biju tevu pratināja, Blaumaņa ielā dzīvojām. Lai pasaka, kur ir sieva ar pārējiem bērniem. Viņš neteica. Iznāca, ka bija jāved šoferim divas reizes. Un ausa gaisma, ka mūs ņēma ciet, nevarēja otrreiz izvestos, jo paps aizkavēja. Mūs aizveda uz Ropažiem, un mēs kā pēdējie trešā vagonā no beigām. Mūs ielika iekšā, vairāk nepieveda klāt. Vēl trūka tie dēļi. Iedomājieties, ka divos stāvos. Vistas liek divos stāvos. Citus lopus aitas neliek divos stāvos. Mūs lika divos stāvos. Dēļus vēl bāze iekšā, divos stāvos bāze iekšā. Piebāze pilnu, tagad ciet, vairāk nevienu nepieved. Nu, ko es 12 gadu un 4. Klases nezinu nekā. Tie skatās pie loga, kas tagad notiek. Iebrauc limuzīns,
kā tagad redzu, šitā viņš piebrauc, reku stacija tā, ešalons šitā stāv pēdējie vagoni. Kas tad nu būs? No limuzīna izkāp melnā. Mantelī kungs paņem papīru, paraksta. Visi pie loga, Vilis Lācis izkāp ārā, Vilis Lācis parakstīja. Un aizbrauc, vairāk nevienu nepieved, un tam mēs sākām kustēt 21 dienu, 3 nedēļas līdz Amūrai, līdz stacija Argā. Nevis Arga, kā raksta, bet Argā, kur būs izsveidināja ārā. Tālāk nevar Ķīna ir. Tagad to slēpj, vēl no sākuma rakstīja, kad es stāstīju, ka Vilis Lācis. Tagad saka, nevar būt, ka tas Vilis Lācis. Tas ir pārģērbies cits viņa drēbēs. Nu šitāds muķīt. Vilis Lācis te ir paglabāts pretī šakstem. Viņu trīs reizes izrak ārā, pirms viņu tur ievilka iekšā, uztaisīja šito kalnu, bet tā ir cita stāstīšana. Tur aiz otriem kapiem, kuri kantoris tur dzīvoja, šitā no... Kā viņa sauc? Viena kundze. Bet slavena ir. Viņa izstāstīja, apdzirdīja to sargu, un Lācis izrak ārā. Jā? Jā. Nu, kā sauca viņu? Nezinu. Labi, vairāk par to nestāstīšu. Labi, es esmu par daudz laika, vēl kāds grib kaut ko stāstīt. Par Vili Lāci? Par Vili Lāci neko nevar stāstīt, viņš ir priekšā šakstēm. Nu? Varu pastāstīt šo to par Vili Lāci? Tu stāstīt? Kaut ko pateikt. Es zinu tikai, ka Vili Lācim sieva Velta pie mums strādāja un nāca pie mums tipogrāfija est. Un Vili Lācis katru dienu jau bija brillēm, neredzēja. Zem mana loga, es otrā stāvā tipogrāfijā, un viņš stāvēja, zils tas Volga bija, un viņš sēdēja, un ka viņš nomira. Tā sieva arī, ka viņš bija dzīvs, vēl tu saka, es negribu mājās braukt, es vēl kādu 2 stundu darbā tur paņemšos. Vēl tā strama sieviete bija. Un pēc tam viņš nomira, un tā brauca tas limuzīns, un viņu veda uz darbu. Viņš saka, priekš kā mani vedas tāpat kā citi atbraukt, un to limuzīnu, to zilo Volga aizina prom, briedis tāds priekšā bija. Labi, es par daudz stāstu. Ja tagad stāsta 60. gados, es neesmu rīdzinieks, es te braucu uz Rīgas, te arvien blandījos pa Mešparku un pa visur, kur vienu reizi satieku vienu puisi, sākām no tramvajā no Mešparka braucam un runāju, un viņš tagad uzreiz man rāda, viņš teica, tu redzi, ku Viļa Lāča dēls, un Viļa Lāča bandīti, viņš saka, manam tēvam noņēma visas drēbes un visas žaketi, viņš teica, noģiepsim tagad to Viļa Lāča žaketi, dēla žaketi, viņš teica, tāpēc, ka tēvs ir. Un tas čelts piegāja pie tā Viļa Lāča dēla, novilka viņam žaketi, atņēma arī laikam naudu, nu un izkāp ārā, viņš izkāp ātrāk ārā, mēs braucam bišķi tālāk. No es Viļa Lāča, kur viņš tur dzīvoja. Nākošā pieturā mēs ieskāpam, tagad mēs tā nāku pilsētas virzienā. Bah, uzreiz mums milicijas mašīna piebrauc. Uzreiz prasa parādīt rokas. Nu, mēs parādu rokas, nekādu pulksteņu mums. Nu, a, kur uz tas pulksteņas līdz? Pārbaudīja visu. Un aizved uz šito te Sarkandaugavas to policiju. Tur. Noturēja kādas stundas 6. Tas bija kādos trijos, ne, pēc trijiem bija. Noturēja laikam, ko tur baudīja. Nu, mums neko neatrada. Nu, kuram atrada, nezinu. Vai to puisi atrada, kas tam Vili Lāča dēlam, nu, to žaketi, nezinu. Bet tāds gadījums bija. Un viņš teica, tas bija Slepkava, parakstījis visus dokumentus, lai cilvēks izsūta. Un viņš saka, tā kā manam tēvam nomauca čekijas dēļ viņa drēbes un visu atņēmi, viņš saka, tagad nomaukšu vismaz tam dēlam. Bet tas nepretojās neko, diezgan mierīgi atdeva. Paldies! Tāds gadījums bija no dzīves.